Vēl? Ā, nē, jā, paliec, višķiņ, jā, 10 centimetrus, tu mēs stāvēt. Pirms gada Latvijas Mākslas akadēmijas mākslas vēstures un teorijas nodaļas docents un Kuldīgas mākslas kultūra telpas kurators Raimonds Kalējs uzrunājis māksliniekus Ievu Maurīti un Arni Martinelli veidot kopis stādi Kuldīgā. Lai arī mākslā abi darbojas daudzus gadus, šī viņiem ir pirmā kopis stāde. Ieva tai radījusi daudz jaunu darbu, bet Arnim jauni ir visi, jo kādu laiku pār zīmēšanu virsroku bija ņēmusi mūzika. Man bija doma kaut kādā simbiozē panākt to kopu veselumu, kas ir abu divu dzīves biedru, mākslinieku un arī komponistu un mūziķa, to būtību vienā izstādē. Abiem māksliniekiem tuva ir grieķu mītiskā pasaule, tāpēc tā arī izvēlēta izstādes tēmai. Ariādne ir Krētas valdnieka Mīnoja meita, kas Atēnu varonim Tēsejam ar diegu kamolu palīdz izkļūt no labirinta, un pavediens izstādē izlīkumo pa Kuldīgas mākslinieku rezidences galerijas telpām un stāviem pāriet Ievas radītajās līnijās, Ārņa oglas vilcienos un klavieru skaņās. Šie te antīkie grieķu varoņi dažādi notikumi, faktiski viņi kādā mērā manifestē cilvēku iekšējos procesus. Tie ir dažādi psiholoģiski procesi, kuri kaut kādā mērā norisinās plus mīnus katrā cilvēkā. Vienkārši jautājums, cik viņš daudz to apzinās un cik viņš spēj formulēt un sekot šiem te pavedieniem, šīm te kaut kādām idejām, kuras kultūra vēsturē ir atstātas. Manā skatījumā mans labirints mums katram ir pašām savā galvā. Nu, tas, kas ir jāiziet. Ja? Un tas savukārt tas pavadiens, nu viss tas man tā līnija, teiksim, šeit. Un tur, kad tas viss jau ir tas pavadiens, un tāds viņš kā pavadiens visur tur tā turpinās. Man patīk šīs lakonismas, līnijas, tīrība, jā, tas ir mans. Un Arnis ir mans pārsteigums šodien. Arnis nav ne mirkli zaudējis savu meistarību, un ogle nav tas vieglākais materiāls, kurā strādāt, jo tu nevar neko labot. Un tur arī nekas nav jālabo, tiešām skaisti. Kuldīgas mākslinieku rezidences galerijā izstāde būs apskatāma līdz 6. augustam. Ieva Benefelda, Lants Pešavits, Skrundas televīzija.